Jūnija izskaņā īsi pirms dziesmu un deju svētku atklāšanas Latvijā viesojas San Francisco jaunais teātris no Kalifornijas ASV. Jā, un Latvijas publikai tiks izrādītas divas izrādes, un turpmākajās minūtēs mēs par to arī aprunāsimies plašāk ar jaunā Rīgas teātra aktieru Kasparu Znoteņu un San Francisco jaunā teātra aktrisi Tairu Zoldneni. Labrīt! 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 Prieks redzēt šorīt jūs pie mums. Taira, sveicam San Francisco jauno teātru šoreiz viesojoties ar viesizrādēm Latvijā. Ar kādām sajūtām esat sasnieguši, esat atbraukuši uz Latviju? Nu, mēs esam, protams, ļoti, ļoti sajūsmināti tādēļ, ka šīs ir pirmās San Francisco jaunā teātra viesizrādes Latvijā. Un lepojamies, esam priecīgi un tas ir liels sasniegums pateicoties gan mūsu sadarbībai ar profesionāliem aktieriem, gan pateicoties mūsu lieliskajām režisoriem. Pirms mēs ejam vēl tālāk, arī varbūt nedaudz ieskicējiet par katru no izrādēm, nu, to būtiskāko saturisko līniju un to vēstījumu. Sākšu ar izrādi Raimonda Staprona izrādi Anšlavs un Veronika. Un tā ir par diviem lieliskiem latviešu māksliniekiem, rakstnieku Anšlavu Eglīti, ko mēs pazīstam diezgan labi Latvijā, un par viņu dzīvesbiedri glaznotāju Veroniku Janelsiņu. Raimonds Staprans ir bijis abu šo mākslinieku ģimenes draugs, mājas draugs, un viņš viņus pazīst diezgan labi. Un tādēļ Raimonds kādā brīdī izdomāja par viņiem uzrakstīt lugu, jo runa ir par divām spilgtām, neordinārām, neparastām personībām. Otra izrāde, ko mēs izrādīsim, ir Kurbats Ķēvisdēls, Valda Zepa, romāns, kas pārveidots par lugu. Un tā ir skaista, asprātīga, dzirkstoša, neparasta parodija par latviešu teikām, varoņtēliem, kur viss sajauc vienā tādā neparastā mikslī, kokteilī, un ir pilnīgi neparasti tēli, varoņi un arī notikuma attīstība. Mm-hmm. Kaspar, Anšlavs un Veronika izrāda ar jūsu līdzdalību. Kad vispār tikāti uzrunāts piedalīties šajā izrādē? Nu, jau var teikt, ka pirms gadiem trim tas tika laicīgi jau sagatavots. Jā, un, jā, pie tā bija vainīga pandēmija, kad tur Gundars Āboliņš sadarbojās attālināti ar San Francisco jauno teātru, un tad viņš mani ieteica uz Anšlavu lomu un tā, nu, tas notika. Ko jūs pats esat novērojis, kas ir tas pozitīvais jūsu, jums pašam, ko jūs paņemat šajā sadarbībā ar San Francisco jauno teātri? Un tur ir daudz kas. Tas ir, protams, ka tas ir tas, ko tu negaidi. Tu meties iekšā tajā, ko tu nezini, kā tas būs. Ja pirmo reizi sadarbojos ar amatieru teātri, pirmo reizi es dodos spēlēt lugu, kuru es esmu tikai, tā teikt, mēģinājis Zoomā. Un tad mums piecos mēģinājumos ir jāsaliek kopā un jārāda jau Amerikas latviešu dziesmu svētkos pirms gada. Jā, grūti pat iztāloties, kā tāds formāts, kā tas mēģinājuma process norit šādā formātā, cik tas ir sarežģīti vai paceļami tomēr. San Francisco jaunais teātris jau to lugu bija iestudējis, var teikt, un manā vietā tur staigāja citi aktieri, aktrises, tās mizanscēnas, un man vajadzēja tikai iejusties, gandrīz tā ielekt lomā, un to jau aktierša tad dara, jā. Tas ir iespējams, un tas piedod papildus enerģiju vēl tam visam. Jā, kā minēja Kaspars, pirmizrāde pagājušā gada 1. jūlijā, 15. vispārējā latviešu dziesmu un deju svētku ASV ietvaros. Kā publika uzņēma šo izrādi un radošo komandu kopumā? Publika bija neparasti atsaucīga, publika ļoti daudz smējās. Un mēs par to priecājāmies, jo izrāde īstenībā ir par ļoti lielu spriedzi starp šīm divām personībām. Bet kaut kā tā ir izveidota tādā veidā, ka publikai ir daudz, par ko pasmieties, un par to būtu priecājusies glaznotāja Veronika Janelsiņa, jo savā vēstulē Raimondam Stapranam viņa vienā brīdī, lūgas stapšanas brīdī, pārmeta tur par maz komēdijas, tur par maz humoru, mūsu dzīvē humora bija vairāk. Nu, lūk, es domāju, ka mums ir izdevies šo te humoru Veronikai par prieku ievest mūsu izrādē. Kā jūs paredzat Latvijas publikas reakcijas uz izrādi, pirmizrādi šeit, vai tur kas varētu būtiski atšķirties? Jā, man pirmais tas tāda doma par šo lugu un par šo izrādi bija tāda, ka tiešām tā mērķa auditorija ir trimdas latvieši un viņi tur katru
teikumu saprotu, izjūtu. Viņi ir dzīvojuši kopā ar Anšlau darbiem visu mūžu, arī ar Veronikas darbiem. Un, liekas, kā to mēs varētu šeit uztvert Latvijā, bet šis dziesmu svētku laiks, kas ir tagad jau sācies, ir īstais laiks, ka to rādīt šeit Latvijā, un Sigulda vispār jau ir, tā teikt, Anšlau pilsēta ar Inciemu, ar Pansī, Pilī, tā teikt, viņi ir pietiekusi sevi kā arī Anšlau pilsēta, un tad nu, mēs būsim Siguldā. Un 15.00 uz to izrādi biļetes vēl var nopirkt, jo uz izrādi, kas ir 7:00, piekdienā biļetes jau ir. Bet ir atvaļinājuma laiks, mēs ceram, ka cilvēki atbrauks jā. Arī uz to izrādi. Izplānot. Tur arī vilciens labi sanāk. Redz, kā viss ir izpētīts. Starp citu, jā, cik ilgi San Francisco jaunais teātris grasās vispār viesoties Latvijā? Cik daudz laika jums būs varbūt kaut ko pabaudīt arī no tiem svētkiem ārpus šīm izrādēm? Mēs piedalīsimies gan izrādēs, tātad 29. Jūnijā izrādē Līgatnē Zeitā Gurbats, 30. divas izrādes, kā jau minēja, 30. jūnijā 15. un 19. Bet pēc tam lielākā daļa no mūsu aktieriem piedalās dziesmu svētkos, dziesmu svētkos. Kā dalībnieki. Kā dalībnieki. Mēs dziedam korī, mēs dziedam folkloras grupā, ir kāds dejotājs, tā ka mēs noteikti izbaudīsim svētku nedēļu pilnā apmērā. Un pēc tam, es ceru, būs neliels katram laiks un atvaļinājums, lai pabaudītu Latviju un skaisto jūliju. Cerams, ka būs skaists jūlijs. Kā jums, Kaspar, izdosies izbaudīt kaut ko arī no dziesmu un deju svētku plašās programmas? Nu, kā teica Anšlaus un Veronika, mūsu dzīve 80% paiet ar mākslu un 20% ar vēlna dzīšanu. Nu, tā arī, es domāju, būs tas dziesmu svētku laiks. Tā teikt, 80% mākslu un 20% prieks visiem. Paldies, paldies, jā, ka atnācāt un pastāstījāt šajā rītā. Nu, tad, lai tā arī izdodas. Paldies arī par sarunu. Kaspars Notiņš, jaunā Rīgas teātra aktieris. Un Taira Zoldnere, San Francisco jaunā teātra aktrise šorīt pie mums.